Man, nu jāsaka tikai viens, es domāju, ir ļoti svarīgi, ka mēs ievērojam tos ierobežojumus, ko valsts mums uzliek. Es domāju, ir izdarīts diezgan liels kļūdas arī no valsts puses. Tajā nozīmē, ka manuprāt, ierobežojumiem vajadzēja būt daudz ātrāk izsludinātiem. Es domāju, ka šobrīd notiek tāda kā ugunsgrēka dzēšana, kamēr ugunsgrēks jau gan nosvilinājis visu māju. Un tas nozīmē, ka un arī, protams, arī kaut kāda veida nu, šī sagatavošana, sabiedrības sagatavošana tam, ka šādi ierobežojumi būs, jo tā situācija izveidojās tagad tāda, ka visi it kā par to runāja, ka visticamākais jau, ka būs, mēs redzam, ka skaitļi aug un tā, bet nekāda reāla signāla no valdības puses nesekoja. Tikai no mediķa puses, principā. Un tad pēkšņi notiek šī lēmuma pieņemšana, un skaidrs, ka tas, es domāju, to jomu, kas ir kultūras joma, viņa, nu, tas ir viņu savā ziņā šokē, jo tā joma, protams, ir dzīvojusi diezgan smagā, arī mentāli smagā un arī ekonomiski smagā situācijā visu iepriekšējo gadu, un no jauna nonāk tajā situācijā, kur viņi tiek iemesti tajā neziņas, nu neziņā, tas, protams, ir kaut kādā veidā trieciens, ja? bet to varēja darīt kaut kā daudzkārt precīzāk sagatavot, jo nav jau tā, ka pēkšņi mēs atapāmies, ka mūsu sabiedrība ir bijusi tik tumsonīga, liela daļa dažāda veida plānprātiņi ir uzstājušies Daugavmalā vai jebkur un proponējuši nu, visādus tur sātaniskus saugļus, vai ne? Tad, mēs taču to visu zinām. Mēs redzējām, pie kā tas visticamākais novadīs. Es nesapratu, kāpēc mēs nevarējām laicīgi tam sagatavoties, kāpēc mēs nevarējām laicīgi jau saprast to, ka ierobežojumi būs, kādā veidā viņi skars katru atsevišķo nozari, un nenonākt situācijā, kurā mēs esam šobrīd, ka patiešām medicīna ir kolapsa priekšā, un mēs skaidrs, ka cilvēku dzīvības vienmēr būs augstāk vērtējums par jebkādu veidu nu, kultūras pasākumiem, bet tā sagatavošana varēja notikt daudz laicīgāk.